Kompānija Ego Perfectus piedāvā. SVH ar dziesmu par dzīvi. Kompānija Ego Perfectus piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi.
Latvijas Republikas izglītības un zinātnes ministrs Kārlis Šadurskis. Sveiks, Kārli. Sveiks, Paldi. Klau, nu, tas darbs tomēr laikam vienvienīgi sēdēšana uzvalkā un runāšanās. Tas nav garlaicīgi? Nē, garlaicīgi nav, par to parūpējas citi. Uzvalkā gan ir jāsēž, tas ir diezgan riebīgi, un tad es atnāku mājās, un tad var novilkt darba drēbes un uzvilkt kaut ko brīvāk. Cik uzvalkta ir? 3,5. 3,5. To var izvilkt visās situācijās. Nu, principā, jā. To pietiek. Nu, pietiek. Smokinga, fraka, tas nevajag. Nē, fraku, paldies Dievam, godīgi sakot, fraka nekad mugurā nav bijusi. Var iztikt. Nē, nu, uz tik smalkiem pasākumiem. Nu, tā, kad dos Nobel prēmiju vai pieņemšanu pie Anglijas karalienes, nu, tad būs fraka jāīrē, bet, nu, smokings ar tā. Nu, tas šiem vienam gadiem labāk īrēt nekā nu, protams. Citās būs out of style. Jo pasākums būs reiz pa 5 gadiem. Varbūt. Nu jā, nebiežāk. Kā paiet tev darbdien? Skaistākais brīdis ir piena sildīšana kaķim brokastīs. Jāsildi ir 17 sekundes mikrenē, tad viņš to akceptē, nu un tad tā diena sākas. Skriešus uz Rīgu. Nē, nu ir jau labi, skaidri zināms laiks, cik prasa no Jūrmalas līdz Korķim. Nu, cik Korķī to nekad nezinu, tāpēc vienmēr es esmu par agru. Un kur ir tā tava darbvieta, kur tu sēdi pa dienu? Vaļņu iela 2 pārsvarā. A, ja no Jūrmalas Eurās nebūtu vilcien labāk nekā Korķī? Nē, bet pēc tam jau jāskraida kaut kur. A, tomēr nāks jau nav tā, kas sēdi. Nē, es jau diezgan daudz esmu dažādos citos pasākumos skolās. Nu, patiesībā skolās ir interesanti, jo viena lieta ir to, ko tev stāsta, otra lieta to, ko tu ieraugi. Tu jau vienreiz biji izglītības ministrs. Un tas bija ļoti, ļoti sen. Nu, tieši tu mēs varu salīdzināt. Kā bija tad skolās un kā nu, ir tagad? Teiksim tā, nu, man bija tagad atnākot pie Virpas mazliet tāds izbrīns, ka viena liela daļa problēma, ko mēs tagad risinām, ir precīzi tās pašas. Ne, dažas klāt arī nākušas, dažas atrisinājušas. Nu, tagad, es domāju, būtiskākā problēma ir vieta telefona parādījušies, kurš tu pieturies pie ministras izglītībā. Jā, tad vēl nebija. Tā var būt fundamentāla problēma. Nē, nu, tā ir fundamentāla problēma, un, protams, ka, nu, droši vien arī tas laiks, ko skolas bērni šobrīd spēj sakoncentrēt uzmanību, mācību priekšmetam, piemēram, ir vēl īsāks nekā toreiz. Un, nu, es jau paralēli arī visu laiku Tehniskā universitātē drusciņu lasu, nu, faktiski vienu lekciju nedēļā. Un tad jau var jaunieši, es tā brīnos, es pirmdienās no rīta 8:00, un tad jaunieci atnāk. Nu, viens, teiksim, aizmieg uz galda un saldi guļ visu lekciju, cits tikai strādā rīkšķīti un spaida telefonu. Un kāpēc viņam jānāk uz lekciju, tāpēc es nezinu. Nu, kaut kā tāda, zini, cits jau domā, ka var ārstēties, apkampjot kokus, tad cits varbūt domā, ka var iemācīties sēžot vienkārši auditorijā. Nu, patiesību sakot, ir daudz kas labāks, ko apkampt nekā koki. Bet liekas, ka no klātbūtnes vai pieskaršanās kļūst vieglāk. Varbūt kļūst kaut kādā tāds viedāks jūties, vienkārši tu pasēdi gudriem cilvēkiem, bet tu neklausies, ko viņi runā. Varbūt kaut kas aizķiet. Vienkārši cits uz āderes domā, ka jāsēž, varbūt būs labi, nu cits var pasēž auditorijā, nemaz nelasot grāmatu jau kļūst vieglāk. Es tā dzirdēju, ka labāk esot sēdētājs un tur, kur nav āderes. Nu, atkarība, ko tu gribi atpūsties vai saņemties spēkus, vai ne? Tur nav arī vesela sistēma, no to mēs nezinām. Nē, tas ir sarežģīti. Tas pat raka, tur neiet, tad mēs nonāksim Pokaiņu mežā pēc tiem teikumiem. Nē, Pokaiņu mežā jau arī smuki. Nu tā, bet tur arī viss tie. Bet jebkurā mežā smuki, nu ne tagad. Nu tagad, jā, bišķi vai kaut kā tādu melanholiju, lai šķistu, ka tagad ir smuki, tad var aiziet. Nē, man labāk patīk tomēr pa mežu, tad, kad ir sēņu laiks. Nu es jau gan sēnes īpaši nepazīstu, man katru jāprasa sievai, kas tas ir šitās, vai baravika vai... Nu, piepļauj pilnu kurmu, tā ir parādu visu to komisiju. Ko tu mēs zinām? Baraviks, Gailenis un Alksnenis. Nu, ko mēs varam zināt? Nu, kas jau? Nē, sviesta bekas. Tu atšķiri viņus no citām bekām, tur no apšu bekām un vilnīšiem? Ja patausta. Ja tur ir daudz līdzīgs un indīgs. Nē, mums izauga mājās dārzā. Pagalmā? Zem priedes sviesta bekas. Jā, būtu priedēm pagalmā, lai izauga sēnes. Man tikai viena priede un bija divas ražas. Kolosāli. Paša marinētas bekas no paša mauriņa. Nē, tikai mērcīti iznāk. Tikai pāris personām. Cik ilgi tagad esi jau tajā ministra amatā? Kopš februāra. Tad gads vēl nav? Nē. Un tev jau paspēcīgas avīzes, kur pamanīgi gribēja jau, lai tu demies jau nevienā brīdī. Jā. Ātri tas darās. Nē, nu cik tur tā darba? Nu, uzrakst pieprasījumu un viss notiek. Es pa politiku maz zinu, bet nu kāds citādi vienam čalim nepatīk, viņš pasūdzās un visdrīzāk otru nometu. Tur vajag vairāk čaļus, lai nepatiktu.
Bet tradicionāli jau pozīcija, opozīcija, protams, ka es nepatīku visai opozīcijai. Droši vien pozīcija arī, bet nu, tie jau nevar parakstīt šādas lietas. Bet tu esi pozīcija vai opozīcija? Pozīcija. Tu esi tā kā pie tiem, kas ir pieteikšanās. Jā. Nu tad jau skaidrs, kā teica Vladimirs Ļičs Ļeņins, ienaidnieks trako, mēs esam uz pareizā ceļa. Nu, patiesību sakot, tagad ar to, kas visiem mutē, nu, vismaz vienai daļai grozījuma izglītības likumā par pedagogu lojalitāti, es visu laiku gaidīju, kāpēc Krievija klusē. Nu, beidzot, Krievijas ārlietu ministrija iznākus ar paziņojumu, tātad mēs esam uz pareizā ceļa. Ir, tātad viņi jūs pamanījuši, tātad kaut kā darās. Kas tur ir to lojalitātes? Balgām es sapratu, bet kas tad lojalitāte? Kas tur ir par piegājumu? Nu, tas ir tikai normāli, ka skolotājs, kas realizē valsts funkciju izglītībā, nu, ka viņš ir lojāls valstī. Nevajag jau, lai viņš ir lojāls valdībai. To jau mēs neprasām. Lai viņš ievēro likumus. A kāds likums tur skolotājs nevar, ka viņš aicina uz rasu, naidu un vardarbību, vai ko viņš tur dara? Vai visu ko, nu, piemēram, nu, taču ir bezgalīgi daudz iespēju skolotājiem, ja viņš, kā saka, kalpo nevis Latvijai, bet citai valstī, nu, tak ar visu savu stāju, ar visu ko, nu, ka Latvija neveiksmīgs projekts. Nu, to taču viens otrs ķēmis dara. Bet viņam ir kaut kāds fakts, ko var pierādīt. Būtībā, vienalga, šis skolotājs vai kursnieks lauds, viņam to var pārmest vienādi. Ja skolotājiem ir kaut kāds augstāks prasījis par to lojalitāti. Nu, skursteņas lauķim, man liekas, nevienā likumā par lojalitāti nav nekas teikts. Viņam jābūt lojālam pret skursteni. Bet skolotājiem tas ir jauns likums, ka viņam jābūt lojālam? Nē, tas jau likumā bija, bet nu, tagad vienkārši ir arī procedūras apraksts, kas notiek, ja viņš nabadziņš tāds nav. Nu, tad viņu atlaižu. Nu, es varu kāds var mobilizēties, bet būtībā jau bērna tā izglītība un tie pamati jau tiek ieliek līdzi skolā ģimenē. Tu redzat, tur arī ģimenes strostēt to, ka nav lojāls. Nu, to mēs laikam nevaram. Nu, viena lieta ir ģimene, kas, protams, ir ārkārtīgi svarīga un ieliek tiešām to pamatu, bet, nu, ja skolā viņš visu laiku klausās kaut ko tādu jocīgu, nu, tad beigās viņš pats jocīgs nabaks arī paliek. Bet, nu, jā, bet, nu, tā, ka mēs gājām skolā, tad vēl zinu, ko stāstīs, tad ir diezgan jocīgu. Kaut kā esam izdzīvojuši, ne? Nē, nu, izdzīvojām, bet, nu, patiesībā, nu, vismaz man bija puslīdz skaidrs, ka kā tās lietas patiesībā ir, un man kaut kā vecāki, laikam, varbūt bija vienkārši gudrs bērns. Viņi, tā kā mājās mēs runājām visu, kā ir, un es ļoti skaidri zināju, ko skolā drīkst no mājās runāt tā stāstīt, ko ne. Varbūt, laikam, tiešām jāliek vairāk spiediens uz to ģimeni, kur tu tam bērnam saliek to galvu vietā, nekā baidīties vai no skolotājs. Tur jau pavēl, ja ģimene ir ielikusi kaut kādu pamatu, tad diez vai skolotājs var viņu baigi izsist, ne? Nu, ei, nu zini. Bet tu tomēr tā kā piesargies bet, ja ir, no šiem. Bet, ja ir gan ģimene, gan skola, nu tā, neļoti. Nu, tad jā. Tad jau tā ir cita valsts. Nu, tad tā ir cita valsts. Tad mūsu prezidents... Tas, kas tur aiz zilupas tālu. Tas nav īsti pareizi. Pirmā mūzika, ko tu atnesi, tad Carmena. Kāds tur ir kāds stāsts no dzīves? Nē, nu pirmkārt, tā ir forša mūzika. Un otrkārt, tas ir tāds atgādinājums. Zin kā, politiķis jau neviens nemīl. Un tie vārdi, ja tu mani nemīli, es vienalga tevi mīlu un sargāju. Nu, tas ir tas moto, kas jāatkārto sev. Bija kaut kādā latviešu parodija par Carmenu, bija paņem nazi, lai man uz tevi nav jāskatās. Jā, no, ņem šo mani. Nazi un nokauj mani kaut kas lai man uz tevi nav jāskatās. Jā. Tā ir kaut kas tāds uz to pusi. Bet nu kaut kāda mīlestība ir tajā brīdī, ka vismaz nobalso un ievēl, tad jau tomēr tā kā ir kaut kāda uzticība, vismaz ir, ja ne mīlestība. Nu mīlestība jau droši vien nevajag. Pietiek kaut kādu uzticību? Nu pietiek kaut kā, nu es nezinu. Nu tāda racionāla domāšana. Nu, parasti jau latviešu tauta nākamā dienā pēc vēlēšanām apķerās, kā mēs šitos varējām ievēlēt. Nu, bet, nu nav jau tā praksa ar milzīgu, nu, neatkarība ir tik gadus, cik ir, nu, vēlēšanas notiek vēl retāk nekā neatkarības gadus vinēšanas, nu, tā praksa ir mums maziņa, nu, cik 5-6 reizes, mēs kaut ko esam te vēlēšanu. Nu, bet es teiktu patiesībā, ka latvieši gudrāki pa vienu otru tautu, kas ar ļoti senām demokrātijas tradīcijām un praksi, nu, paņemsim britus. Nu, tiem taču Jāņa Rītā bija saprast. Daudz augstāka duša vienai lielai daļai sabiedrības. Jā, tā kā mierni esmu sev to, ka neesam nemaz glupāk pa britiem. Nu, ko, aiziet nākamā mūzika. Tiem, kas rāpo, tiem, kas lido, tiem, kas taisni, tiem, kas klibo, visiem dzīve aiziet zibot. Visiem dzīves žēl, kā to dzīvi vajag dzīvot, vai to nemīlot vai mīlot, vai kā vējam pāri plīvot,
jautā vēl un vēl. Katram kaut kur drīz ir jābūt, katrs domā, varbūt, varbūt. Katram kaut ko vajag dabūt, katram kaut kas tiek. Viena vērtāk līst uz ceļiem, cits iet platiem, taisniem ceļiem. Dzīve pilnā ceļu ceļiem, katrs kaut kur tiek. Tie, kas rapo, kas jūs esat, tie, kas lido, kas jūs esat, spārni vai jūs ērgļus nesat, tāds ir jautājums. Tas ir jāuzdod sev pašam, tas ir jāatbild sev pašam, tas ir jautājums sev pašam. Tas ir sauciens mums, tas vienalga mierā nelīs, bēgsi prom, bet sāpe palīs. Tas ir mūšum, tas ir galīgs, tas ir svētais, svētais sākt. Vienu stundu, vismaz stundu, vienu mirkli, vismaz mirkli. Ja tu esi, tad tu neļauj, neļauj cilvēcību krāpt. Kompānija Ego Perfectus piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latvijas Republikas Izglītības un zinātnes ministrs Kārlis Šadurskis. Nu redz, jau otrā aizvēlētā dziesma latviska. Kāpēc šī? Nu, bet tā taču varētu būt vispār visu latviešu himna. Un taču kolosāli vārdi un mūzika. Un var saprast gan. Un var saprast, jā. Atšķirībā no lielākā daļas dziesmas, ko mēs dzirdam sev apkārt ikdienā. Aizkustinoši nekāda vaina, tā bišķi tā, tā teātra mūzika būtība, arī latviešu no teātras var patīk. Bet šis jau tāds studijas ieraksts. Nu, šis tāds dolīdes terimais ir tāds, jā. Bet vecais noietu grabētu un šņākt, tas nekāda vaina. Bet arī labi. Daži kādreiz klausījāmies piecīšus, piemēram, vai Ilmāru Dzeni pie ugunskura. Jā, lentē. Jo tā plate vai lente bija 100 reizes pārrakstīta un... Knapi varēja saprast, ko dzird. Nu, to jau ir pietikli, tu varēja dziedāt līdz un raukt skaļāk, un visiem bija svarīgi, kas tur notiek un ko tur dzied. Kā tev bērnība pagāja? Kur tu esi dzimis un kur tu gāji skolā? Dzimis esmu pirmajā slimnīcā. Tad pašā centrā? Pašā centrā, jā. Tur tagad laikam vairs neviens sevišķi nezims, ne? Tur to nu gan es nezinu tagad, nu... Kaut kas tur ātrā palīdzēja pa durīm reizēm mēdzbraukt iekšā, tur es redzēju, bet kas tur vienmēr. Jā, bet es tā Rīgas puika, nu vasaras jau gan bija pie vecās mammas laukos, tā kā var teikt lauka puika arī. Tad tu vēl redz trāpīji Latvijā tajā laikā, garie vasaras brīvlaika. Tajā laikā vēl vecmāmiņas bija. Bija labiek aizbraukt, apstīties, kā notiek. Bet kā tev tagad šķiet tā skola padarīšana? Man jau tā kā liekas, ka būtu forša mācītos ilgāk un brīvlaiks vasarā būtu īsāks, bet ziemā un pavasarī garāk. Nē, nu viens, ko stāst speciālisti, tas ir pavasara nogurums, un tad ir visādas slimības un visādas nelaimes bērniem un skolotājiem arī. Tā kā viens, nu to nedēļu, man liekas, vajag pielikt kaut kur pavasara pusē, sadalīt to semestri. Bet ja mēs pielikt kaut vai mēnesi, nezinu, jūniju klāt, bet iedotu pavasarī lieldienās garāks brīvdienas, tad tas nogurums pavasarī nerastos, viņi būtu atpūtušies. Viss būtu kā līdzsverā. Nu, lieldienas ir tāds peldošs, jā. Nu, vienāk, ka tur ir skolas brīvdienas plus mīnus pavasarī. Bet, nu, man liekas, varbūt arī Ziemassvētkos ir jāiedot garāks. Nu, teiksim... Nu, tā lieta paslēpo, pastaigā pa mēžu, atjēgsies, nebūs nogurums. Bet visām tām brīvdienām ir viena nelaime. Nu, viņas sākas tik lēni un tik ātri paiet. Nu, lai taču ir drusciņi garāks. Un vecāki jau arī viena liela daļa prasa, nu, teiksim, viņiem nav kur, viņi nevar atļauties kaut kādu nometni, kas maksā naudu, un tad... Pašiem mēdz darbu? Nu, tad ir, ne, nu, atvaļinājums ir vienu mēnesi, nu, kā piemēram, vienu otru ģimeni, ko es pazīstu, nu, tad viņi ņem, sievi ņem atvaļinājumu vienu mēnesi, vīrs ņem otru mēnesi, bet, nu, tie, tak arī ģimenei kopā jābūt. Un tas nav arī bezniegi pilnvērtīgi bērni, viņš tāda pusģimene atpūšās, nu, jā, Bet kā iztās, ko saka oponenti par šo, ka nevajadzētu vasarā mācīties? Ai, dieviņi, nu taču katram jauninājumam, ko mēs darām, oponenti jau nu netrūkst. Un es saprotu skolotājus, tie, protams,
Bet arī no skolotājiem jau arī tas atvaļinājums ir īsāks. Un tad skola izdomā, kā viņu nodarbināt, ko viņam izdarīt. Krāsot no, logus. Bērnu nav, nu, droši vien arī logus krāsot un klasi kārtot. Tā kā, bet, godīgi sakot, nu, tur ir jāmēģina sadalīt visas tās diskusijas, tad, kad ir tiešām diskusija pa lietu, un tad, kad ir a priori zināms viedoklis, un tad vienkārši otra puse piemeklē argumentus. Nu, man gribētos no tās otras puses izvairīties. Nu, ja man visi speciālisti saka, ka vajag, nu, tad vajag. Man var šķiet, ka būtu jēdzīgāk, tomēr īsāk vasara un garāk brīvlaika ziemā. Bet, ja tu, nu, taču pats atceries, ka tu gāji skolāts bija šausmīgi sen, un tagad tu esi, kā izglītības ministrs, daudz braucis pa skolām. Nu, kas ir tās būtiskākas atšķirības no tā laika pats gāji skolā? Man liekas, ka mūsu laikā bija daudz lielāka distance starp skolēniem un skolotāju. Nu, man liekas, tā neiedomājama, ka es varētu uzrunāt skolotāju vārdā. Bet, man liekas, tā distance absolūti nav vajadzīga. Un es domāju, ka bērni ir stipri mainījušies. Nu, viens jau ir tas, ka mums sabiedrība daudz vairāk apzinās savas vērtības, savas tiesības, un tas patiesībā ir labi, jo tas īstais mācību process jau ir tad, kad skolotājs ir vienkārši vecākais un pieredzējušākais kolēģis. Tu tā nesaskati kreņķi tajā, ka vairs nevar tur bērnam uzbļaut, iedot pa pakaļ vai ilgas stūrī, tas vairs... Nu, droši vien jau kā kādreiz arī vajadzētu. Man liekas, kādreiz vienam otram studentam arī vajadzētu. Nu, kas ir izprotis ar skolu, nonāca augstskolā šādā uzrunāšanā. Bet kopumā taču bērni forši. Tā vajadzētu cerēt, ja tādu, nu, ja paņem bērniem bažu pretējo. Nu, ir arī sumpurņi. Nu, kur ir sabiedrība bez sumpurņiem? Protams, ka ir. Nu, tad, ja tāds gadās klasiet, viņš zog pāriem laika, kas būtu atvēlēts mācībā, viņš vienkārši lēž muļķi. Nu, tas jā. Bet, nu, ja skolotājs nebūs tik mežonīgi noslogots, nu, viņš taču atradīs to pieeju šim pašam vienam, kas ir varbūt tas negatīvais līderis klasē, nu, lai viņu nodarbinātu, lai beigās arī viņa pašapziņu paceltu, nu, kaut kādā tādā pārējā klasē pieņemamā veidā. Nu, viņš grib būt līderis, tāpēc jau viņš ir tas. Nu, vārds par kaut kā, ne, ap sevi vārds, neformālais līderis. Bet kā tev šķiet, kāds ir tas optimālais klases lielums, ja tas, tā klasīte ir maza, tas skolotāja neseņem pietiekamu algu, viņa nav, kā saka, nu, iztērējusies uz visiem 100%, un tā klase ir liela, tad katrs atsevišķi bērns saņem mazāku uzmanību. Kur ir zelta griezums? Nu, es esmu ļoti skeptisks pret ļoti mazām klasēm, jo tad tas būtībā tas tā vide skolā, kur katrs bērns tiek apšubināts, nu, ir tāda paplašinātā ģimene, un kad šis bērns iemācīsies strādāt ar elkoņiem, jo no šīs skolas vides iznācis, nu, viņš būs nesagatavots pasaulē, kura ne tu viņu neuztvers ar sajūsmu, visu, ko viņš dara un saka, un mēģina izdarīt. Bet, nu, ja klases ir ļoti liels, tad arī, protams, problēmas. Bet kāds ir tas cipars, kādā vajadzētu iekļauties? 20, nu, 25, 30, 35, cik vienā klasē? Jā, visi skaļi dara. nu, tu tā kā politiķis atbildēji. Tad šo tikāds konsultants, kas var pateikt, mēs izrēģējam, ka optimāls klases lielums ir tāds. Nu, viena lieta ir, ko mēs ierakstām ministru kabineta noteikumos minimālo skaitu, lai atvērt, piemēram, 10. Klasi, un tas ir dažādas pilsētās un laukos. Bet, nu, ja klasē ir 25 līdz 30 bērnu, nu, ir okay. Bet, nu, tas arī padomu laikos ir, nu, tāpat apmēram bija, un jau bija pārte sāka bļaut, un atkal citas šobrīd skolās ir tās mazās klasītes, kur ir, nezinu, zem 15 bērniem, tāds daudz ir Latvijā? Ir daudz. Ir taču apvienotās klases, kur ir vispār 2-3 bērni katrā klasē, un tad kopā saliek, un tad ir kādi 7-8 mazajās lauku skolās. Tur tiešām ne skolotājs var nopelnīt algu. Nu, un apvienotajā klasē mācīties, nu katriem mēs gribam drusku salīdzināt sevi ar citiem, nu, viņš ir vienīgais tās klases bērns. Viņš ir lielākais pintiķis, lielākais čempions klasē, nu, jā, vienlaiz. Nu, viņš ir, nu, tad, ja tu viens skrien stadionā, nu, tad tev vienmēr var zelta medaļu uzkārt kā klāt. Bet arī vienmēr nebūs izaugsma. Nē. Nu, drusciņi vajadzīga arī veselīga konkurence. Bet kur tu redzi, kur ir izēja? Nu, tagad tā mazo skoliņu, nu, pieņemsim, aiztaisam ciet, viņš brauc lielo skoliņu. Cik tie reisi līdz tā lielajai skolē, cik tiem vecākiem pieaugs izdevumi par to transportu tālāk? Ja tie bērni būs jābūt tālāk? Nu, pirmkārt jau šis transporta izdevums, tas ir pašvaldības rūpes. Tā kā vecākiem tur nebūs jāiesprings. Protams, saistīts ar kaut kādu vai, nu, sabiedriskā transporta grafiku vai skolas autobusu grafiku vai pašvaldības pārvedājumu grafiku, nu, kas, protams, ir nērtība. Nu, mazuļiem 1 līdz 6 ir jābūt maksimāli tūdzības vietai un faktiski sākuma skolu tīkls. Kāds ir, tāds arī ir labs.
Bet savukārt pamatskolā, vecākajās klasēs, 7. līdz 9. Nu, ko tur var izdarīt ķīmiķis, fiziķis, biologs, viņam šis nevar nodrošināt savu stundas, viņam ir pāris stundas nedēļā, nu, tad tā ir bezjēdzība. A nevar būt tā, ka tas skolotājs brauc gastroļos pēdējām trim skolām, ja viņš tur ir fiziķis vai ķīmiķis? Nu, un cik viņš ir noķerams bērnam, ja viņš ir vajadzīgs papildus konsultācijai, vēl kaut kas viņam taču jāskrien. Nu, taču mobilizējās, viņš zin, ka tā jāstundā ir. Bet vai labāk nav tomēr tos bērnus atvest? Skolotājs viens jau bērni 30 ne, 20 ne, ne, no, protams, bet mums taču ir jārēķina gan maksimālais laiks, ko var pavadīt, gan maksimālais attālums, kas ir pieļaujams. Nu, mēs tagad strādājam pie tāda ļoti nopietna pētījuma, lai uztaisītu tiešām nu, tādu labu, saprātīgu skolu tīklu. Pa visu Latviju tas pētījums būs? Pa visu Latviju, pa visām 119 pašvaldībām. Tā šobrīd tas vēl nav zināms, ko tas pētījums beigsies, bet viņi rezultāti gaidā. Nu, teiksim tā, mums ir, to taisa Jāņasēta, mums ir pilotu projekts viņiem Bauskas novadam. Viņi ir uztaisījuši tiešām ņemot arī ekonomiskās attīstības potenciālu katrā vietā arī pārrobežu kaut kādas sadarbības iespējas un viņi ir izrēķinājuši, ka Bauskas novadā katrs skolotājs, kas strādā pilns lodzi, var nopelnīt 1000 eiro algu pēc nodokļu nodokļu. Uzrokas. Uzrokas, jā. Un pašvaldība var ietaupīt 1,5 miljonu gadā. Bet tādā... Tā transporta padarīšana laukos mēs pat vienkāršāk atrisinām, kur ir tā skola, uz turien vedam, kur brauc uz skolas autobusu skaidrs, bet ja Rīgā puse Mārupas grib vest bērnus uz centru un puse Teikas grib vest bērnus uz domu kurskolu, nu tad viss tad vanš tilts ir ciet. Nu jā, nu gan jau mums būs vēl kāds tilts pāri Daugavai kādreiz vai tunelis, vai nu zini, kas tur būs, bet patiesību sakot, tas laiks, ko Rīgas bērni pavada vai pie Rīgas bērni pavada, bieži vien būs krietni lielāks nekā tas, ko lauku bērni pavada šajā autobusā, bet nu tā ir diezgan izplatīta tendence, piemēram, pie Rīgā, nu uz vidusskolu, tomēr bērnus ved uz Rīgas centru vidusskolā. Es tikai uz ko vēl, ka tad, ja būtu savā rajonā sava skola, var viegli uztaisīt to skolas busu, un viņš vedīs pa konkrētu maršu, bet tā kā mums notiek nu, nenormāli pārvietošanās no viena punkta uz otru, un darbs ir tur, un skola tur, un prestiši ir citur, un mājas tur, sākās baisā braukāšana. Skolām tas līmenis nav vienāds. Bet arī tagad, nu tā kā iznāk mašīnā, bieži vien sēdēt priekšā pa labi, kā pasažierim, kad var vairāk skatīties apkārt, nu cik tam mūsu mašīnā caurmērāja cilvēku, parasti pusotrs. Nu, tas vecāks ved bērnu, otrā dienā otrs vecāks. Bet, nu, vispār ir tā skaties uz transporta plūsumu korķī. Mašīnas jau brauc gandrīz tukšas. Nē, nu, tas, ka viņai bagažnieks vienmēr ir tukšs, tad nesāksim, tāpēc malku vadā, nu, viņš tur ir rezervēja. Bagažnieku. Jā, bet, nu, tā tās mašīnas būvē, viņai ir tur tā liekā vieta, un visu pasauli jau tā brauc, bet kā tas mums, ja tas skola līmenis būtu līdzīgs, tad nebūtu jādzenās, nezinu, tur no Mārupas uz trešo vidusskolu varētu sēdēt Mārupē, nebūtu tik tā jābrauc, bet kaut kā redz cilvēki grib tieši tur vai tur. Nu, reizēm tā ir ažiotāža un marketings. Reizēm tā ir tiešām skolas kvalitāte. Ja mēs skatāmies, piemēram, uz mūsu pilsētu skolām, tad tur ir daudz mazāk izklieda kvalitātes ziņā, bet to starptautiskie pētījumi arī parāda, ka lauku skolās izklieda ļoti liela. Mums ir ļoti labas skolas un ir tādas, kur, nu, neļoti. Nu, bet, ja tu nebūtu mācījies pirmā ģimnāzijā, diez vai tu būtu ministrs, iespējams? Nu, kas to lai zina? Jā, nu, būtu švakāk tā izglītība. Nē, nu, es domāju, ka pirmā ģimnāzija daudz labi ielika. Kaut kas no tā jā. Ir aizgājis dzīvē. Jā, es jau mājās nedrīkstu ar sievu par to runāt, jo viņi saka, jums no tiem, kas pirmo kādreiz beiguši, jūs jau neesat normāli cilvēki, jūs jau lepojaties nezar ko. Padomāsim par to, lai skan nākamā dziesma. Sunrise in the morning.
Kompānija Ego Perfectus piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latvijas Republikas izglītības un zinātnes ministrs Kārlis Šadurskis. Kārli, kā tavā darbā jābūt ir tā, ka nu, vismaz lielākā daļa skolotāju par tevi ir sajūsmā, vai tu tā var arī strādāt nu, vienalga, ko domā tie pedagogi? Nē, to, ko viņi domā, tas ir ārkārtīgi svarīgi, bet latviešiem jau ir raksturīgi. Tie, kas jūt, ka viss ir kārtībā, tie klusē, un tie, kam nepatīk, tie ir pietiekami skaļi un pamanāmi. Bet, nu, patiesība sakot tā, nu, tas, ko dzird publiskā telpā vai mēdījos, nu, tas diezgan būtiski atšķirās no tā, ko redzi un dzird skolās. Nu, tāpēc jau arī uz tām skolām ir ļoti svarīgi braukt, lai tiešām saprastu. Un tad, kad arī ar pašvaldībām, nu, tās politiskā krāsa ir dažāda, bet, nu, tā kā pašvaldībās ļoti daudz deputātu, bieži vieni skolu direktori, nu, tad tu redzi to drēbi no iekšpuses un tad tu saproti, nu, mēs esam tai špūrē vai Tad tas direktors, būdams arī deputāts, viņš var ietekmēt daudz vairāk, un ja viņam tā, kā saka, to ētisko kompasu viss ir kārtībā, viņš var panākt daudz vairāk. Nu, protams. Tā kā, nu, tas tikšanās acis pret acis patiesībā ļoti svarīgs. Nu, kā tu prasti, tu tagad izdomā, ai, braukšu uz Dulos, to skolu pārsteigšu nesagatavos, tad tu piesakies? Nē. Nu, kur tad tu brauks? Nā. Un beigās atbrauc, un tur nav ar ko parunāt. Un, ko tu viņam prāsti kaut ko sagatavot, kaut datus, materiāls, sekmes, tur procentus atskaits? Nē, tās atskaits mums nevajag, jo mums visi dati ir. Un, protams, ka pirms braukšanas tu bišķiņi sagatavojies, lai zinātu, kas un kā kādas ir lielākās problēmas. Un pēkšņi kādu var pat mēģināt palīdzēt atrisināt. Nu, un tad nu, skolas jau arī gatavojās. Un tad uztais kādu prezentāciju pa savu skolu, tur izvadā parāda kabinetus. Nu, tas arī ļoti būtiski, jo, teiksim, redzēt, nu, pēdējā laikā jau ļoti daudz ieguldīts mācību vidē. Tie ir gan kabineti, gan, ja tā ir profesionālā izglītība, tad tas ir kolosāls mācību vide.
šodien, piemēram, biju pa dienu Jelgavas tehnikumā, nu, un tur, teiksim, autodiagnostika, elektronika, viss, nu, žēl, ka bija maz laika, nu, vienkārši pašam gribas paspēlēties, nu, paskatīties, kā, tur tas, jauna tehnika, kā tas ABS praksē strādā. Ā, tik nopietni, ja viss tur ir jo, uzskats līdzekļi arī. Jo, jo. Hmm, nu, ļoti labi. A vai ir tā arī, ka ministriem jāropējās par tādu lietu, kā laukos, kad bērns nonāk vidusskolā. Visdrīzāk, nu cik es no lauka bērniem dzirdējis, ka te brīdī viņš tā kā dabo no tām savām mājām, ja viņš dzīvo dziļi laukos, pārvākties uz kādu nu, to rajona centru, un atrast kādus rādus, paziņas, kaut ko pie kā dzīvot vai kaut kas kojas. Šis jautājums tiek risināts, lai viņš varbūt nakšņot skolas skolā. Jā, nē, nu vienai daļai skolu ir dienestu viesnīcas, tad, protams, vidusskolniekiem, jā, to var vienkāršāk atrisināt. Nu, es nezinu, es domāju, ka tur pašvaldība tur tomēr Nu, tā kā vajadzētu drusciņu palīdzēt. Nu, tā it kā nav mūsu ministrijas problēma. Protams, attiecībā uz profesionālo izglītību tā ir mūsu problēma, jo tās ir valsts skolas. Un kā ir ar bērniem? Es esmu cik braukājis pa tādām arī skolām gan reģionos, gan Rīgā. Es tā kā novēroju, es esmu, ka Rīgā tie bērni tā daudz tādi liderīgāki un neklausīgāki. Varbūt brīvāki, bet tādi grūtāk savācam. Un laukos bērni tomēr tā disciplinināki, viņš tā ir labdien, ir paklausīsies, ir paklusies un puķipotas negāzīs. Kāds ir tavs novērojums? Nu, varbūt, ka jā, nu, varbūt drusiņa stereotips. Mana pieredze, nu, es tā saku. To arī pateikt otrādi, pasaka, kādi tavi. Nu, jā, nu varbūt laukos bērni ir mazliet biklāki, un, bet nu tad, kad atraisās, tad ir viss kārtībā. Tad viss vienādi. Tad var normāli patērzēt. Jā, man kā vienmēr šķits, ka ērtāk un vieglāk ir uzsākt sarunu tiem lauku vai pat nu, citu pilsētu ne Rīgas skolbērni, viņi tā kā kaut kā uzkrītoši ir mazliet klausīgāki, varbūt tā kā tāda veco laiku kārtība mazliet ilgāk turās nekā Rīgas ātrā dzīve, kur katrs savā telefonā nu, kaut ko darbojās. Kā tev šķiet, kas tagad būtu nākamais jādara? Mēs esam dzirdējuši, ka tur dažās valstīs ir labāka izglītības sistēma. Nu, Somijā esot forši. Kas mums būtu jādara, lai būtu tā kā Somijā vai lai būtu baigi labi? Kas ir jādara? Nu, patiesībā šobrīd Igauņi ir Somas, laikam, apzinuši. Tā izskatās, jo Somijā var vērot tādu zināmu stagnāciju. Pēdējie pētījumi rāda, ka Igauņi ir labi iet uz augšu. Ko viņi ir izdarījuši? Mēs esam bijuši izlūkos, ko viņi tad esam bijuši, bet nu, tās tendences jau, ko mēs gribam darīt, ir ļoti līdzīgas. Un mums ir jāpievēl. Nu, teiksim tā, ja mēs paņemtu tikai pilsētu skolas, tad mēs būtu pirmajā trīniekā pasaulē. Ja tikai pilsētu? Pēc pētījumiem. Sekme līmeņa. Nu, teiksim, šie te OECD PISA pētījumi, ja mēs varētu nodalīt lauku skolas tikai pilsētu. Nu, teiksim, tā kā Ķīna, kur viņi paņem tikai savu lielu aglomerāciju mērījumus. Protams, Šanhaja, nu jā, nu un tad viņi ir tur otrā, trešā vieta. Bet līdz ar to ir jāiet uz to skolu tīklu kārtošanu. Jo tikai tad, ja skola ir pietiekami liela, tad tur pedagogs nopelna normālu algu, tad viņam ir interesi tur strādāt. Var pasaukt normālu pedagogu? Tad var normālu pedagogu, varbūt pat būs konkursiņš uz šo pedagogu vietu, jo laukos būsim realisti, dzīve ir lētāka nekā Rīgā. Tātad tur ir visas iespējas, un tad mēs tiem bērniem arī iedosim to labāko. Ko tu biji iepriekš izvojis abus tā diezgan dīvaini dziesmu? Kāpēc dīvaini? Nu, es pēc reti dzirdēju tādā ziņā. Tieši tāpēc, ka ko te no abas dzird par Thank You For The Music vai Chiquitita vai vēl kaut ko. Bet man ir senas atmiņas ar šo. Šī bija pirmā plate manā jaunībā, ko es ieguvu nevis uz dažām stundām pārrakstīt lentē, bet ieguvu jaunu skaistu, ko varēja izplēst no apvāka un klausīties, un tas bija tāds notikums. Tā klausies, ka man zināja visu vārdus no galvas noteikti, ne? Bija arī rakstīt. Bija uz vāciņa. Zināju, bija arī uz vāciņa, zināju. Toreiz visām dziesmām zināju no galvas, tagad būs piemirsies. Ja tu tev bija no Raimonds Pauls un Abba, kas to varēja būt, no Imants Kalniņš. Jā, Imants Kalniņš. Ko vēl klausījies tajā vinila jaunībā, kas vēl bija tāds? Kas palicis prātā. Un patiesībā jau laikam klausījos visu, kas trāpījās. Mums tas plates, nu, izņemot ārzemes, visā Latvijā visiem bija plus mīnus viens tās pašas, ne? Nu, bet arī pēc Paula plates bija jāstāv kārtīgā rindā. Un bija tieši forši. Bet katram bija. Bet katram bija. Jā, un grāmatas bija grāmatplauk tā diezgan līdzīgs.
Nu, ar grāmatām bija salīdzinoši vienkārši, jo tā kā man vecā mamma dzīvoja laukos Krāslavas pusē, un Krāslavā pieprasījums pēc latviešu grāmatām bija salīdzinoši neliels, un toreiz grāmatnīcā tās visas bija, tad, nu, tur varēja nopirkt. Nu, kas bija tāds grāmatas, kas tev bērnība atstāja pietekmu uz tavu dzīvi, ko tu atceries, un šito izlasot, es sāku domāt savādāk? Vinnijs Pūks. Tā ir, tas... Nē, noteikti, tāpēc, ka tas bija taisni, nu, pirmais Vinnija Pūka izdevums, un tad no ar to lasīšanu vēl gāja kā gāja, jo man ļoti patika, kad man kāds lasīja priekšā, un tad man teica, pietiks, tagad lasīs pats, un tad bija viena lappuse ar lielu bildi, kur tas lācis kāpi kokā, un katra rindiņa bija viens vārds, un tad viņš kāpa un kāpa, un kas tur notika, un tad es varonīgi izlasīju šo lappusi, un biju laimīgs, un tad aizgāju. Tā ir tāda pirmā grāmata, ko tu pats stāvīji kā lappusi, tāpēc tā ir paliks prātā. Jā. Nu, no tādām pusauģu gadu grāmatām, kas bija tādas, kas atstāja iespēju uz dzīvi? Nu, toreiz jau, protams, bija visi indiāņu romāni un piedzīvojumu romāni un Mains Rīts un Walters Scotts un tam līdzīgi, bet, nu, tas jau laikam... Nu, pēc tam nāca, protams, Dickens un Dreisers, bet, nu, šodien varbūt Dickens būtu grūti lasīt. Nu, kaut kas tu nezinu. Jacks Londons vai Hemingways, jā, tas jau negāja. Nu, protams, Jacks Londons un Hemingways, jā. Hemingways jau drusku vēlāk. Bet, protams, Džeka Londona visi aļaskas stāsti, nu, fantastiski. Un kādā vecumā tu pieķer, ka tev labi iet ar matemātiku? Teiksim tā, es aizgāju uz pirmo videni ne tik daudz matemātikas dēļ, cik bēgdams no ķīmijas. Labi! Jo vidusskolā mums bija ķīmijas klase un parastā klase. Un ķīmija man kaut kā, nu, lai man piedod visi ķīmiķi. Tagad likteņa ironija, meitai tas ir... Nu, vienmēr jau tā iepriekšējā paudze, nākamā nolēdz iepriekšējā. Bet, nu, tā kā parastajā klasē bija visi huligāni un tie, kam nevedās, nu, tad gāju uz pirmo. Nē, nu, patiesībā man bija kolosās matemātikas skolotājs gan pamatskolā, gan pēc tam vidusskolā. Kā domā, vai nav tā, ka dažs labs cilvēks dzīvē nenonāk tur, kur viņam būtu jānonāk uz savām spējām un talentiem, tikai tāpēc, ka pedagogs nav saticies pa ceļam īstais. Nav tā, ļoti iespējams. Nē, es domāju, ka vispār skolotāja atbildība ir nenormāli liela, jo būtībā tas arī lielā mērā nosaka, kas būs skolēnu intereses. Nu, ja man būtu izcil ķīmijas skolotājs, droši vien, ka būtu citādi. Bet es nezinu, man liekas, ka man... Nu, toreiz kaut kā tai laikā kaut ko tādu filoloģisku izvēlēties puisim, nu, tas likās, nu, tas nenopietni. Bet varbūt, ka man tā bija otra tikpat izteikti dominanta. Bet, ja būtu gadījies tāds skolotājs, kas jā, būtu bet, to ielicis garšā. Bet matemātika, man liekas, tā ir īstā lieta. Ir taču forši. Ar to ir tik daudz, ko var izskaidrot un samērīt un saskaitīt. Nu, jā. Tev nākamā izvēle no Krustēva tā, Nino Rotas mūzika, no filmas, kāpēc tā? Droši vien ne filmas satura dēļ, bet vienkārši mūzikas dēļ. Nu, bet tagad, bet ir taču tāda tagad drusciņa tāda liriska noskaņa un mazliet tā kā uz valšu ritmiem. Nu, Ziemassvētki nāk, tuvojas, nu, ir, bet kolosāla mūzika. Bet tā filma krustās, tā kā viņi tev arī aizrauja, tu, kā tu, filmi jāstāstīja, tā mūzikas var pamanīt, vai ne? Nē, nu, protams, ja tā godīgi man ir jāsaka šobrīd, tad es no tās filmas ļoti maz atceros. Vairāk atceros no grāmatas. Nu, es papriekš lasīju grāmatu, pēc tam redzēju filmu. Nu, iztēli jau vairāk strādā lasot grāmatu. Nu, droši vien, un varbūt kaut kas tajā filmā nebija, kas īsti atbilstu manai iztēlē lasot. Nu, kādreiz ir tā, ka tu izlasi grāmatu, nosties filmu, un ir pilnīgi cita sajūta, ja tu esi lasījis, nekā ja tu neesi. Nu, piemēram, tagad pavisam nesen runājot par Melānijas kroniku. Visi, ar ko esmu runājis, kas nav lasījuši Veļupas krastā, pa filmu sajūsmā. Bet, un filma arī ir ļoti forša, nu, Kairišam ir prīmā izdevies, un filma ļoti vajadzīga, bet, ja tu tā salīdzi no grāmatu, protams, ka tajā, nu,
kino gabalā nevar visu to tēmu dziļumu un plašumu paņemt. Ja tu gaidi no filmas grāmatu, tu esi vīlies, bet ja tu vienkārši filmu, tad tu redzi vienkārši filmu. Nu, nu tad klausamies šo mūziku, varam iztāloties vairākā grāmatā un iztāloties vairākā filmā. Kompānija Ego Perfectus piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Latvijas Republikas Izglītības un zinātnes ministrs Kārlis Šadurskis. Klau, bet izglītības ministri tas nenozīmē tikai skolas, nozīmē arī viss sports ir zem. Jā. Tas taču arī ir baigais, nu... Kalns. Nu, patiesībā sporta ziņā es esmu nenormāli laimīgs. Tur nekādi jēzgas nav. Nē, jēzgas ir visur, bet, nu, tā kā šis bija olimpiskais gads, tad, protams, budžets bija lielāks. Un man izdevās, mums izdevās, komandai kopā ar visu sporta sabiedrību izdevās noturēt nākamā gada budžetu šī gada lielumā. Nu, un arī, laikam, paralimpiešiem liels nopelns tie parādīja, ko var, vai ne? Tie ar kaut ko saņēma un dabūja. Nē, nē, nu, saņēmas visi. Tur jau patiesībā ir diezgan stingri normatīvi, kā viņi tur rēķina, vai to dala federācija padome, vai sporta spēļu asociācija. Nu, tur viņiem visiem ir savi normatīvi, kā viņi to naudu sadala, bet, nu, izdevās noturēt to līmeni. Nu, paldies Dievam. Klavēt, es tā domāju par maziem bērniem viņu ievadīšanu dzīvē. Mums ir sporta pulciņi, mums ir dansošanas pulciņi, gleznošanas, zīmēšanas pulciņi, mums ir mūzikas skolas.
Na, būtībā viss tāda izklaida šovs un cirks. Kāpēc mums nav pulciņi, kuros māca mazos jaunos uzņēmējus, mazos biznesmeņus un mazos politiķus? Ir tikai tādi, kas, nu, galvā mācas. Tā tik vēl trūka, lai bērns indētu ar politiku jau no mazotnes. Ko ne, lai viņš saprot, ka jābūt saimniekam, ka jābūt ir lēmējumi, ka ir jāsarunā pārējiem, nu, jāpanā kompromisu. Mums ir arī tehniskā jaunrade, mums ir dažādi šāda veida lietas, nu nav tik. Es tā papstījos paziņu lokanu, ka lielākā daļa vēst uz dancošanas vai zīmēšanas pulcīnes. Nu, bet tas taču arī ļoti labi. Nu, kolosāli, ka mēs aizvedām meitu bērnībā uz baletu skolu, nu, tā ir pilnīgi cita stāja, un tu redzi, ka bērns ir iemācījies no bērnības skaisti kustēties, nu, pēc tam bija mākslas vingrošana, tagad ir akadēmiska airēšana. Un nav nevainas. Tad tu domā, ka labi, ka bērni iet šajos pulciņos, kuros viņi pēc tam ar šīm prasmēm varēs izklaidēt citus, bet tādu pulciņu, kuros tev iemācīt tādu, nu, saimnieku. Kā es esmu skumis, ka man zilonis ir pārāk ilgi uz manām ausīm atdusējies, un es nemāku spēlēt nevienu mūzikas instrumentu un dziedāt arī labāk, nē. Bet tas taču ir tik kolosāli. Nu, iedomājies, ja tu mācēji spēlēt jaunībā ģitāru, kā tas patika meitenēm. Es arī to zilonas draugos, ne es ģitāru spēlē, ne meitenēm, es tā ar kaut kā. Es saprotu tev, kā tas ir, ka tu neko nespēlē. Un nu jā, nu tad ir vienkārši, nu, sievietes jau mīl ar ausīm, nu tad ir jāmēģina to kaut kā kompensēt. Bet nevar zināt, kas patīk sievietēm vai Līvu vai izglītības ministrs, to mēs nevaram zināt. Nu, es ceru, kā abi divi. Ar tā var sev mierināt. Tas varbūt tā iet cauri. Bet mums tā, ja mēs tā valstis skatāmies, tas sports ir vairāk sākādos nekā mācīšanās? No, es negribu salīdzināt. Nu, ir labas lietas visur, ir kur spēku pielikt arī visur. Bet es domāju, ka ar sporta pārvaldību mums ir vairāk vai mazāk, nu, mēs esam uz normāla ceļa, un valsts funkcija ļoti vienkārša, definēt prioritātes un palīdzēt finansiāli, nu, un savukārt, nu, no mūsu sportistiem ir jāprasa tas, lai, jo viena olimpiskā medaļa, nu, pēc tam uzreiz mēs taču redzam, kā, nu, teiksim, profesionāls ievirs izglītība, kā uzreiz šis sporta veids pavēlk. Tam varonim līdz. Nu, piemēram, tajā brīdī, kad mēs sākām uzvarēt BMX, nu, kolosāli. Vēl tagad uzvaram, vēl pilni Latvijas trasēm. Jā. Kurš tev vēl tāds, nu, iecienīgais sporta veids? Regbijs. Tu spēlēji arī, tu kā esi spēlējis? Nē, es neesmu spēlējis regbiju, bet man ļoti patīk tas, ko mēdz teikt par regbiju, par futbolu, ka futbols ir džentlmeņu spēle, bet spēlē kā huligāni, un regbijs ir huligānu spēle, bet spēlē kā džentlmeņi. Nu, kāda ir? Man vienkārši patīk tas, ka mums regbijs sāk tagad ļoti, ļoti saņemties. Un tas ir lielā mērā atkarīgs no federācijas vadības, no klubiem, jo tur ir tiešām nonākuši entuziasti, un nu, kādreiz taču padomju laikā Rafs taču spēlēja kā velli. Vaguna rūpnīca Rafs, nebija daudz komandas. Un man liekas, ka mēs regbijā tur varam tikt atpakaļ. Tas arī tā šarmat. Regbijs tā izstāstā daudz tā, nu, interesantāk nekā vienkārši futbols. Tur kaut kas ir. Arī amerikāņu futbols tos esi aizgājis Latvijā, arī komanda. Viss nu, notiek, to es kaut kā nemāku vēl novērtēt. Līdzīgs, tikai būrīts galvā vēl. Nu. Nu, jā. Līdzīgs regbijam. Nu jā, regbija laikam nevajadzētu ieteikt tev, kad sākt spēlēt. Labāk jūs pasim no maliņas. Nē, tad, kad es slēpojot tiku galā ar divām savām ceļgala saitēm, tad tagad man labāk ir peldēšana. Labi, peldēšana ir mierīgāk. Jā. Pasties vai basēnē ar ūdens. Un liet, ja ūdens ir, tā viss kārtībā. Tad ir normāli. Regbija, lai čaļi spēlē, iesim pastīsimies. Un, jā. Nav ko, katram savu sportu pēc savu darīšanu. Nu, ko tad tev laikam jānovēl ir noturēties vēl ilgāk šajā tematā, kurš acīm redzam, tev patīk un nav garlaicīgi? Nē, garlaicīgi noteikti nav. Un patiesību sakot, kādreiz pārņem azarts, nu, bet var taču kaut ko labu izdarīt arī. Tas nekas, ka publikas vienai daļai nepatīk, pēc kāda laika patīk. Nu, Līva arī visiem nepatīk, gan jau. Kāpēc nu, droši vien, patīk, bet nu, es pieļauju, ka Līviem ir vairāk fanu nekā izglītības ministrijai. Godīgi, ministram. Ne? Droši vien, ka tā. Klamans, pēdējais jautājums ar visiem vienāds. Novēlējums latviešu tautai. Priecīgus Ziemassvētkus. Ļoti labs novēlējums, es domāju. Nu, bet tādus normālus ģimeniskus, nu, tādus siltus, nu, tādus dvēselē siltus. Un nākamais gads, es domāju, ka būs labs. Vajadzētu būt labam. Tad Ziemassvētka ar piepārbūkām atsniegu. Un lai visiem labs. Un ģimenē. Tas sniegs nav galvenais. Kopš mēs esam Eirozonā, nu, kāds tur sniegs vairs?
Mēs viņš tagad tā kā Rietuma Eiropā. Un tur tās krustniskās saites aplēst sniegā, tev nevajag vairāk. Nē, nu jā, tas gan bija, tas gan bija sniegā. Tāpēc arī nevajag. Nu ko, paldies, ka atnāc un tad... Paldies. Turam valsti. Turam. Top to toe and tail.